Un turpinām ziņas, lai risinātu ar normatīvo regulējumu saistītās problēmas, kas atklājās tā dēvētās mājas kuģa gadījumā, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija piedāvā ieviest stingrākus noteikumus kuģu būvniecībai. Ministrijas valsts sekretārs Rināls Muciņš par to šodien informēja Saeimas atbildīgo komisiju. Ministrija piedāvā Tauvas joslā ļaut būvēt tikai zvejniecībai paredzētas kuģus un laivas nelielākas par 12 metriem, turklāt kuģu būvniecība varētu notikt tikai ar pašvaldībā izņemt atļauju un nedrīkstētu notikt ilgāk par 5 gadiem. Citas iesaistītās ministrijas gan uzreiz nesteidzās piedāvājumam piekrista komisijā vairāk kārt izskanē viedoklis, ka visu var atrisināt ar spēkā esošiem likumiem. Galīgais slēdziens par labāko risinājumu komisijā netika pieņemts. Godīgi sakot, nedēļas laikā nopietnus izsvērts grozījumus likumos nesagatavo. Skaidrs šī gadījumā ir tas, ka tā ir bez steigas rūpīgs darbs vairāk ministrijas starpā. Pirmkārtām noteikti zināmas veidus, kā var klasificēt dažādas būves, peldlīdzekļus un tamlīdzīgi, kur tad ir šī robeža. Un rūpe par konkrētās konstrukcijas likteni, manuprāt, vairs nav. Cik es sapratu, tad pats īpašnieks ir gatavs viņu aizvākt. Pagaidām nav skaidrības par termiņiem, ne mājas kuģa aizvākšanā, ne iespējamo likuma nepilnību labošanā.